Grūti gaisa tā piekrīt. Kāpēc tā? Nu, pirmkārt izbraukums, otrkārt sezonas sākums. Nomainījām komandu, nu, tā ir. Galvenais tas, ka mēs vinnējām, tas ir svarīgi, ka mēs vinnējām. Nu, ja mēs būtu tādu spēli zaudējuši, nu, tad es tā nebūtu devis interviju. Cik šiem sajūtām tu izties diezgan dusmīgs? Tā ir? Nē, nu kā dusmīgs? Nu, es uzskatu, ka mēs varam daudz labāk spēlēt, nu, ir jāspēlē labāk. Un tāpēc, nu, bet tas ir normāli. Nu, kādi neesmu dusmīgs izdomāt. Tarmat bija kāda īpašāka spēle šodien? Jā, riktīgi kapājāmies. Nē, nu kā, nu apar Tarmat, jā, nu, protams. Nu. Spēles laikā parunājāt arī es tā paskatījot. Jā, parunājāt. Kā vēl par sopu vai kaut ko nopietni pa dzīvi Rīgā? Tā riktīgi pa dzīvi izrunājāmies kārtīgi nopietnas lietas. Un, es arī nopietnas atbildes sniedz. Un es esmu apmēram. Vēl pēdējo vietu nopietnu atbildību, kas vēl ir jāuzlabo, lai mēs Eiropas kausā varētu turpināt tik pat veiksmīgi. Komandas spēle uzbrumā, komandas spēle aizsardzībā.